taču visiem jaunajā video. Un tiem, kur noskatījās man iepriekšējo video, redzēja, ka es video beigās ierakstīju, kad es esmu pazaudējis kaut kādas kadras no tās dienas, ko es biju filmējis tajā dienā, manē. Bet uzminēt, nu... Oh, paga, šito nevar pievilkt, nu labi, karč kā šī. Re, kur ir pirmais, otrais, vai arī trešais video no tiem, kas man bija pazuduši. Tā kā viņa bija ielikt citā mapē, jo bišķi nepareizi fails salikt. Šitos trīs vai divus ielik jau tā kā citi videoklipi. Man bija teikt, kas būs citi video. Bet nu jā, es viņus esmu atradis un tā kā tiem video arī sāksim. Un pēc tam būs, nu labi, nesāsīšu, kas būs, vienkārši skatieties. Un jā, šis ir atkal video no Nīderlandes, kas man ir palicis. Un laikam pēc tam būs vēl viens pēdējais kaut kas par Nīderlandu. Tas arī būs vispār gada no Nīderlandes. Tā kā skatāmies. Šeit vispār ārīgais trupceļš, bet tur bija zīme ritenīm ar mašīnu, moši, ka es trupceļš galā. Bet tā nekā interesanti, lai es tādīt kā nav. Un es domāju, ka es... Nu labi, es moši uz līkumu un aizbraušu, bet neaizbraušu apakaļ. Un es vispār parādīšu pēc tam no datora, kur es biju un kur es dzīvoju, cik es tālāds aizbraucis ar Ričuku. Ir krītais trupceļš. Čista. Bet... Re, kur arī tas autiņš, ko es pirms teicu. Normāls rikols. Ja nesen bija vētra, atkal ritīgi. Viņš ir pat tornādo arī Vācijā un Nīderlandē. Tie ir rieku nolaust pāris koki. Tie jau vējām ir konkrēti, kur ieskrieties sūdīgā tieši. Nu, bija tie malās, bet tikmēr tā bija foršs kāds slāp, ka nenolaudzis uz idejos. Pāls, hop. Tas nozīmē, ka te ir elektriskais žogs. Ja kas nezinu, ko tas nozīmē. Un tie ir jā, tie savais buļi. Viss kaut kur staigā. Kroču es viņus atradu. Reku mielojās. Ēd kaut ko no krūmiem. Tā viņi te mērķi staigā, prikiņi savaļā. Un šis ir pierādījums, ka viņi te staigā. Un tā te visur ir nokakāts. Kaut šis bišķi prikols. Kā es braucu man cits iet, es agar izbraucu man turiens. Un man ir ceļš te. Un es pēc, ja godīgi nezinu, uz kuriem man jābrauc, bet nezinu, man liekas, ka šeit. Tā ka, nu, intuīcija man ir laba. Un brauksim, tā redzēsim. Skaidrās, cik es esmu tu. Es esmu te, un viņi te. Mērīt pie kokiem atpūšās. Un tur tikko aiz muguris man bija čūbaks ar to lielo objektīvu. Un viņš fotografē. Un jā, man intuīcija man nepievila. Man bija jābrauc šeit. Tikai man vajadzēja bišķi pak, nu, uz to ceļu. Pa kreisi, kas bija. Pagai. Nu jā, man vajadzēja būt tur pār tagad, jo rieku bija tas kauns, ko moši pamanīja pirms tam. Bet es pieļauju domu. Ka braucot šeit, nu es zinu, ka es braucu tagad uz savu māju pusjā, vai es esmu pavisam citā vietā. Es pieļauju domu, ka te varētu būt, ka es pēc tam tāpat tās izbraušu kaut kur vēlreiz pār tur un būšu tur, kur man vajag. Jā, es pat redzēju, kur tur ir zīmes, par redz savus pilsētas nosaukumu. Un es pat stabils zinu šito šoseju. Es stabils zinu šito šosejā. Tā kā tev aizsien, ka es braucu taisni, jā. Es zinu, kā es aizbraušu. Re, kur te jau ir celiņš. Laikam par šitiem braucējiem vairāk iep tuvāk šosejai. Rieko zīme, maķīts, jā, es esmu bijis pie tā maķīša, nevis iekšā, bļa, jopeju maķi. Te, bļa, mašīņas arī brauc, bļa. Es pat sākumu neredzēju, nu what the fuck, kāpēc es nebraucu tur? Paga, es braucu apakaļ, es neidzēju šito, bļa. Es gribu nobraukt kā kalnu, jā. Un vēl ir divas mašīņas aiz muguris brauc. To es gan negaidīju, ka tie mašīņas brauks. Davai, brauc. Normāli noguri. Normāls stāvs kauns. Bet tā... Tā laikam nekas īsti nav. Tad viņš arī beidzās, cik es tā saprotu. Nu jā. Te, kur pasēdē. Un būs kempings atkal. Pie ūdens. Es
nezinu, vai es redzot to stāvumu. Es vienkārši varēšu tā bremzēt un braukt. Visi telefonu rokās. Un kaut kā sanāk. Arī bret nolūzu uz koku. Davējies īstenībā iešu maķīt, jo šodien normāli nekur neesēdzu. Es īsti nezinu, kur viņš tur ir tagad, bet man vienam kā atradīšu. Viņš rāķi pa šeit. 500 metru ne jau no man jābrauc taisni. Ne jau no man jābrauc tiešā pie maķīšu. Es neticu. Bet tā ir labs skats, visi mājiņas vienādas. Bet tur, protams, ka nebija maķīts. Tas bija kempings. Un tā tad es esmu visam gribēju tikt tur. Es mazliet to vietu. Atram man jābrauc jau taisni. Nu jā, bija puskilometrs. Tas ir loģiski, ka kempingā nebūs. Tas ir daudz tuvāk nekā puskilometrs. Ko aizstājas maķīšu zīmi? To ir parādījuši, bet tā... Te vairs nav mans pilsētas nosaukums. Bet nu... Nekur... Vai es vēl neredzu mūsu redzējā tekstiem kokiem. Tad ir tebes īstā maķīšu zīme. Es tiku izbaudus ar cauri. Un es tagad esmu ķipa... pie hotela cuika. Bet nu... Maķīci vēl kaut kur uz priekšu. Un es tiku laikam savu sejbai to filmēs, pat neskatījos, ko hotels cuika. Tas ir tur. Pat īstamā zināt, ko es esmu vienmēr domājis, bet es nekad vēl to neesmu izdarījis. Ne, vispār tur bija vēl viens ceļš, bet labi ir. Man ir bijis doma kādreiz vienkārši nuīrēt kaut kāds krūtos hotels, un nepiemēram, ka Radisonā, ķipa Rīgā, tas ķipa augstais, ķipa tas turns. Un palikt tur vien, nu, pa nakti vienreizi. Bet tas izmaksā tur pāpa 100 eirikiem. Nezinu, kādreiz jau var pa prikolu, jo padomāt, cik forši tu aizvēja gulēt, un tu pamoties, un tā pa logi ir tāds skats, un tāds prikols. Nu, ko tikko uzēd maķīt, telefonu īsumā pat nevar izredzēt, bet jau tumšs paliek. Un nekad īsumā neesmu bijis tik vēl šajā galā vēl. Tāpēc tā sauža apļot tiltu uz to pusi, bet tā vieta, kur ķipa, nu, dega. Kurš skatās? Nu, es pievilkšu. Šeit, un šeit bija arī nav instrumentu. Baigi dīvaini. Nu, kad šis inopiekums izpavāja tikai viens seškanti. Tikai patiesības brīdis, kas būs patiesībā. Nu, ne jau nu projekti būs tūkšums. Brē, nu, what the fuck, tā es atpagā. Ok. Kas viņam, brē? Nu, brē, pareizi jau nenopizībē vēl tas ten savilcējs. Nu, ko, vēlreiz taisam, brē. O, nē, viss ir tomēr. Mazā torkel. Bļē, pat virsū pilnīgi, ķipa, bļē. Bet kas tas ir? Ā, nu jā, parastais. Pilnīgi virsū bildīts, tas gan izstilīja. Jā, te pārāk mazliet bildīt ielikt. Nu, nav sūdīgi. Bļē, pizdēt savu šitie. Tikai būs noderīgs.